Re, viss ēters ir te! Bet iekšlietu ministri Marija Golubeva atzīst, ka reakcija pēc vakardienas pulcēšanās uzvaras parkā bijusi novēlota, tomēr no amata viņa neatkāpsies. Golubeva uzskata, ka uz pulcēšanos cilvēki skūdījuši atsevišķi politiķi tajā pašā dienā un tāpēc sagatavoties neesot bijis iespējams. Ministres atkāpšanos pagaidām neprasa arī koalīcijas partneri un plašāk stāst Māra Sklūga. Šodien policija ziedu licējiem piekļūt piemneklim vairs neļauj, lai gan no rīta dažiem puķis nolikt vēl bija izdevies un arī pēcpusdienā gribētāji netrūkst. Ap piemnekļa teritoriju izlikt žoks, apkārt patrulē policisti. Iekšlietu ministra Marija Golubeva par vakardien pieļauto Krievijas atbalstītāju pulcēšanos saka, policijas reakcija bija novēlota, par ko uzsākta dienesta pārbaude. Viņa neuzskata to par iemeslu no amata atkāpties. Nē, neplanoju to darīt, jo lielākoties neapmierinātība ir saistīta ar to, ka vispār šiem cilvēkiem bija iespēja nolikt ziedus. To atkal saskaņā ar Satversmi un Latvijas likumiem ne es, ne policija nevarējām nevienam aik likt. Mēs varējām tikai atdalīt un sodīt tos, kas pārkāp Latvijas likumus. Tātad slavina Krievijas agresiju, staigā ar Krievijas simboliem un tā tālāk. Golubeva nepiekrīt arī kritikai, ka policija pieminekļa teritoriju varēja nožogot ātrāk. Viņas prāta pulcēšanās notikusi negaidīti, reaģējot uz attēliem ar ziedu novākšanu ar traktoru. Atbildība par to ir izplūdusi. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis norāda, ka lēmumu uz ziedus novākt pieņēma dienesti kopā, savukārt iekšlietu struktūras noliedz, ka saskaņojušas tieši traktoru izmantošanu. Vienlaiks Golubeva par kūdīšanu vaino prokrieviskos politiķus, kurus policija sola saukt pie atbildības. Tikmēr Golubevai paskaidrot notikušo šodien prasīja koalīcijas partneri. Kas ir tie jautājumi, tad kas ir palikušies vai kam nepiekrītat no skaidrojumiem? Nu, piemēram, par to pašu 10. Datumu, ja, kad nebija informācija, tā kā nepaspēja policija noreaģēt. Manuprāt, šis neiztur argumentu, jo bija pat soctīklos informācija, ka briestur tajā ziedu nolikšana. Ja, tas, man liekas, tā, 21. Gadsimtā tāda atruna. Konservatīvo frakciju Golubevas demisiju pagaidām neprasa, jo vispirms vēlas saruna koalīcijas ārkārtas sanāksmē. Savukārt Nacionāla apvienība par iespēju prasīt demisiju spriedīs rīt, norāda partijas vadītājs Raivis Dzintars. Paskaidrojums Golubevai prasīs arī premjers Krišjāns Kariņš, kurš šobrīd atrodas vizītē Kanādā. Golubevas politiskās apvienības biedras aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks, kurš formāli šajās dienās pilda gan premjera, gan iekšlietu ministra pienākumus, Golubevu aizstāv. Viņi dara visu iespējamo, ko šādā situācijā manā izpratnē varētu darīt. Tas, ka starp rīkojumiem un pavēlēm un konkrēto izpildījumu ir kaut kāda novirze, kas, teiksim tā, ir izraisījusi ļoti plašu sabiedrības neapmierinātību, to es atzīstu, un tur ar šīm lietām, protams, būs jātiek galā. Runājot par turpmāko, Golubeva norāda, ka policija stingrāk uzraudzīs likuma ievērošanu un nepakļaušanās gadījumā uzreiz sekošot aizturēšanas. Ar Pabriku policija pārnājas ar iespēju piesaistīt zemesargus. Savukārt piemneklis uzvaras parkā tikšot norobežots, līdz būs skaidrs, ko ar to dalīt tālāk. Tātad iespējams līdz pat tā nojaukšanai. Māris Klūgi, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.